Viena no uzņēmuma lielākajām iekārtām – stikla šķiedras diegas poļu transportēšanas robotiskā iekārta stiepjas vairākās ēkas telpās. Sākot no uztītā diegas poles savākšanas un transportēšanas tālākai uzglabāšanai, beidzot ar svaru un kvalitātes noteikšanu saržotiem produktiem laikā, kad notiek transportēšana. Mēs varējām redzēt, ka tas noteikti tas ir palīdz fiziskais darbs ir mazāks, jo tās poles ir diezgan smagas. Viņš paņem uz sevi, viņš lielu daudzumu var pārvadāt, un plus mēs vēl pa vidām varam izsakojamību uztaisīt un sekot līdz polēm, redzēt, cik daudz, kādu kvalitāti pārbaudīt un tādā veidā pieņemsim uzlabot to ražošanu. Un ja viņš mums ir no 2006. Gada, tad pirms pāris gadiem mēs modernizējām vēl visu ar to, kad mēs saslēdzām šo sistēmu, ka pieņemsim šie kvalitātes dati daudz ātrāk tiešajā laikā nāk pie ražošanas. Un tā reakcija mums uzreiz ir tiem, kas nodarbojas ar šo diegu izvilkšanu daudz ātrāk. Tāpat liela loma uzņēmumā ir robotiem, kas atbild nevis par ražošanas procesu, bet darba vidas sakopšanu. Tas ir putekļsūcējs, kas kodēts atbilstoši telpai, kurā tas atrodas. Lai arī šķiet, ka šī ir vienkārši iekārta un līdzīgas atrodams arī iedzīvotāju mājās, tomēr uzņēmumā tā ir jābūt arī īpašām specifikācijām. Atbilstoši stikla šķiedras vidas specifikai, tāds tika sagatavots sadarbojoties ar uzņēmumu Latvijā. Tātad mēs redzējām vienu no pāris, kas ir šie putekļsūcēji robotu rūpnieciskie. Pieredze mums bija ar citiem ārvalstu uzņēmumiem, kuri kā piedāvāja viņus, bet kad mēs izmēģinājām, nespēja tā mūsu vidi izturēt. Un tādā veidā tur plīsa kopā nevar, mums ir diezgan tāda rūpnieciskā vidu. Šādi robotu putekļsūcēji uzņēmumā ir vairāk nekā pusgadu, un tie laika gaitā arī uzlaboti. Stikla šķiedras galvenais mehatronikas inženieris gan stāsta, arī šie roboti cilvēka darbu neaizstāja pilnībā.